Tuvojoties Eiropas parlamenta vēlēšanām, Kremlis par sevi atgādina daudzās bloka valstīs. Divas nedēļas pirms balsojuma Dānijas eiroparlamentārieši cieta no hakeru uzbrukuma Eiropas parlamenta IT sistēmām. Visas mūsu sistēmas izslēdzās, tas noteikti bija Krievijas pirkts. Tas ir ļoti biedējoši, jo viena lieta ir atslēgt mūsu serveri uz vairākām stundām, bet mēs zinām, ka Krievija ir spējīga uz kaut ko vairāk. Ne tikai hakeru uzbrukumi, kas rada traucējumus Eiropas pilsoņu un politiķu ikdienas gaitās, bet arī centieni manipulēt ar prātiem. Krievijas ietekmes operāciju ieroču arsenāls ir plašs. Kremļa propaganda veido fonu troksni teju katrās rietumvalstu vēlēšanās, centienos sāsināt politisko atmosfēru šajās valstīs, taču Eiropas parlamenta vēlēšanu gaidās ar Krieviju saistītie hibrīd pasākumi Eiropā pat dubultojušies. Daudzi no tiem vērsti pret ar vēlēšanu. Saistītiem mērķiem. Hakeru uzbrukumi Eiropas infrastruktūrai starp pagājušā gada beigām un šī gada pirmajiem mēnešiem ir dubultojušies. Tā ir daļa no Krievijas agresijas kara, un šīs dezinformācijas un manipulācijas kampaņas ir saistītas ar spēlētājiem, kas atbalsta Krievijas mērķus un cenšas ietekmēt Eiropas vēlētājus tiem par labu. Kā norāda Eiropas ārējā darbības dienestā, 40% no dezinformācijas saistīti ar ziņām par Ukrainu. Šīs dezinformācijas kampaņas mērķis ir mazināt Eiropas Savienības atbalstu Kijevai. Vairākiem galēji labējiem spēkiem, kuriem ir zināmas saiknes ar Krieviju, piemēram Francijas Marines Le Penas Nacionālajai frontei, šajā balsojumā tiek prognozēti labi panākumi. Izskan pat pieņēmumi, ka Eiropas parlamentu sagaida tā vēsturē labējākais sastāvs. Mēs nesagaidām lielas izmaiņas Eiropas parlamenta pārvaldībā, bet jebkurā gadījumā redzēsim slīdēšanu pa labi. Un ir daži interesanti scenāriji, kas var Eiropas tautas partijai līderei šajās vēlēšanās padarīt pārvaldību sarežģītāku salīdzinājumā ar pēdējiem 5 gadiem. Tā kā redzēsim slīdēšanu labējākas politikas virzienā, jautājums, cik lielu. Ar Krievijas ietekmi cīnās gan Brisele, gan dalībvalstis pašas, bet šī cīņa nav viegla, jo tam atvēlētie resursi esot ierobežoti. Tiesa, līdz šim Kremļa veikto operāciju reālo ietekmi izmērīt grūti. Lielākā daļa Eiropas pilsoņu aizvien uztver Krieviju kā draudu, un arī Eiropas parlamentā tiek pieņemtas rezolūcijas Ukrainas atbalstam. Paula Markusa, Latvijas televīzija.